Čau, man sauc Undīna, un šajā BūtLV video es jums parādīšu, kā lietot Kaspersky drošības risinājumos iekļauto vecāku kontroles funkciju. Pirmo reizi, palaižot vecāku kontroli, nepieciešams ievadīt paroli, kas noderēs pārvaldot vecāku kontroli, konfigurējot iestatījumus, izejot no programmas, kā arī to noņemot. Izmantojot Kaspersky vecāku kontroli, varam ierobežot maksimāli pavadīto laiku pie datora, kā arī datoru lietošanu dažādās nedēļas dienās un stundās. Taču šī nebūtu nav vienīgā iespēja. Tāpat arī varam noteikt failu lejuplādes, programmu, internetu un pat sociālo tīklu vai saziņas aplikāciju lietošanas ierobežojumus, lai pasargātu savu atvasi no nevēlama satura. Veicot programmu lietošanas iestatījumus, katrai programmai varam noteikt lietošanas laiku vai pilnīgu lietošanas bloķēšanu, kā arī dienas lietošanas laiku. Bērnu veiktās darbības iespējams arī reģistrēt atskaitēs. Līdzīgi arī varam ierobežot interneta lietošanu gan noteiktās dienās, gan arī noteikt maksimālo dienas lietošanas laiku. Jāuzteic tīmekļa pārlūkošanas iestatīšana, tajā jau ir izveidoti filtri pret dažādu iespējams nevēlamu saturu, kā piemēram pornogrāfiju, ieročiem, azartspēlēm un cita veida lapām, kuras mēs nevēlētos ļaut aplīkot savam bērnam. Tāpat arī melnā saraksta vietā iespējams izveidot pašiem savu balto, atļaut tikai pašu noteiktu lapu apmeklēšanu. Noteikti noderēs arī meklēšanas rezultātu filtrācija, kas jau automātiski, piemēram, no Google izfiltrēs nevēlamos rezultātus. Nepieciešamības gadījumā iespējams arī kontrolēt failu lejuplādi. Ja vēlamies, varam aizliegt, piemēram, lejuplādēt video, mūziku, programmas vai arhīvus. Tūlītējās ziņa apmaiņas kontrolē varam pievienot noteiktus kontaktus, kuriem atļaut vai aizliegt ziņu sūtīšanu un saņemšanu. Turklāt izvēlēties sociālā tīklošana, ja tā ir iespējota, tiks reģistrētas visas ziņas, kuras saņēmis un sūtījis ierobežotais lietotājs. Jāņem gan vērā, ka datu šifrēšanas dēļ Skype aplikāciju varam vien aizliegt vai atļaut. Nav noslēpums, ka nereti bērni pat pašiem neapzinoties var nejauši trešajām personām izpaut svarīgus datus. Tāpēc, lai izsargātos no šādas iespējamības, Kaspersky vecāku kontroli ļauj noteikt kādu datu kopīgošanu, vēlamies bloķēt. Kad visi nepieciešamie iestatījumi ir veikti, nepieciešams tos saglabāt. Katra datora lietotāja kontam iespējams izveidot savus iestatījumus, kas būs noderīgi, ja gadījumā ir divi vai vairāki dažādu vecumu bērni, un katram varam noteikt savus ierobežojumus. Ja turpmāk vēlēsimies piekļūt vecāku kontroles sadaļai, nāksies ievadīt pirmajā solī izvēlēto paroli. To gan laicīgi izvēlēties tādu, lai bērni nevar atminēt. Tāpat arī iesakām izveidot katram bērnam savu kontu ar savu paroli. Tāpat arī, ja ir kādi jautājumi, var izmantot BūtLV fórumu sadaļu Jautā Kaspersky ekspertiem, vai arī patiešo sazināties ar Kaspersky lietotāju atbalstu dienestu.